katrā maiņā mēs gribējām, lai pēc iespējas ilgāk kontrolējam bumbu, lai viegli nezaudējam viņu ne uzbrukuma zonā, ne aizsardzības zonā, ja, un noteikti bija arī uzdevums spēlēt ātri, ja, bet pie kaut kādas iespējas nomainīt arī spēles tempu, nomest aizsargiem, ja, ilgi pakustināt viņu, nu, lielā mērā tas izdevās, bija arī kaut kur kritumi, kur lielvārds Lekrings arī mums varēja sodīt, ja, bet nu, šodien arī jāpasakās arī mūsu vārtu vīram Akselam Imbovicam, ja, kas tiešām mūs arī pavilka. Un, nu, beigās noteikti, es domāju, arī pelnīt arī uzvarējām. Otrais periods nešķiet tāds iemidzinošs un tāds, kas varētu dot priekšrocību viesiem? Nezinu, vai viesiem. Nu, noteikti arī mums tas varēja dot kaut kādu priekšroku, un ja mēs redzējām, ka pirmā trešdaļa bija diezgan tāda atvērta, atklāts floorballs, ja, tad otrajā trešdaļā, nu, noteikti nākot ārā uz trešo trešdaļu vienmēr gribās, lai tev ir kaut kāds pārsvars, un tāpēc es domāju, ka varbūt abas komandas vairāk arī piedomāja pie tā, lai ir vairāk tā vārda drošība svarīgāk nekā uzbrukums, ja, un tāpēc varbūt tas tēmas varbūt kaut kur ir nometās, ja, un tika gūt arī mazāk vārdu, bet nebija arī tā, ka tās iespējas nebija, ja, iespējas bija gan vieniem, gan otriem. Noteikti, ka līdzjutēji domāju un gaidīju, ka pēc otrā perioda viesi sāks mesties atspēlēties, bet sanāca pavisam pretēji, kādi bija tie galvenie vārdi un uzstādījumi, kā jāiesāk noslēdzošais spēles posms. Nu jā, nu, par to jau mēs arī iepriekšējās spēlēs esam diezgan cietuši, jā, tieši mājas spēlēs, jā, un tur, kur mēs ar kaut kādu pārsvaru nākam ārā, vienalga, kur tā ir trešdaļa, jā, un ātri ielaižam vārds, jā, nu, tas arī bija tāds diezgan liels uzsvars, lai mēs tiešām nokontrolējam to trešdaļas sākumu, lai gan trešajā trešdaļā īsti ar tiem pienākumiem galā netikām, jo arī pirmajā maiņā mēs tur varējām arī pāris gols arī ielaist uzreiz, ja, bet nu, labi, kā es teicu, labi nostrādājām gan aizsardzībā visu komplekts, gan arī vārdsargs, ja, un nu, labi, ka mēs arī iemetām pašā sākumā divus vārdus un aizgājām diezgan tādā komfortablā vadībā. Labi izskatījās arī trešā maiņa, piekrīti? Jā, nu, nevar noliekt. Trešā maiņa šodien arī dabūja pastiprinājumu, jā, Miķels Krums bija viņiem klāt, un viens pieredzējušs spēlētājs uzreiz to spēli padarīja pavisam savādāku, daudz tādu gudrāku, daudz prātīgāku, pārdomātāku, jā, un tas viņiem noteikti arī noderēja, jā, un līdz ar to arī atvērās pārējie jaunie vaļā, jā, kur, teiksim, Miķels deva viņiem iespējas arī ieskriet tādās opcijās, jā, kur ir brīvi metieni, jā, un, nu, arī jaunie to realizēja, jā, gan Ralfs Pols, gan Mārtiņš Puķīt guva vārds, jā, kas mums arī bija ļoti svarīgi, jā, tas, tā kā es teicu, ir ļoti svarīgi, lai tajā jaunajā maiņā ir viens pieredzējis spēlētājs. Šodien ļoti daudz bloķētu metienu, pie tā piestrādāja treniņos? Negluži treniņos, tā ir noteikti tāda, kā saka, normāla parādība, ja tev bumba nāk, nu tev viņi noteikti ne tikai jāizlaiž līdz vārdsargam, ja, bet nu jau ir jāapstādina kaut kur jau ne viduszonā, uzbrukuma zonā, bet kaut tā arī pēdējiem aizsargiem, ja, bet nu tā ir tāda normāla sastāvdaļa, kurām ir jābūt, ja nav bloķēta metiena, tad nav uzvarēta arī spēle. Trīs mājas spēles, trīs uzvaras, izbraukumā divi zaudējumi. Līdzjutēji noteikti prasa gaida, kad būs uzvaras izbraukumā. Jā, prasa un noteikti mēs arī paši no sevīm to prasam, ja, bet nu ir divas laikam dažādas lietas, kad mēs spēlējam šeit pie pilnām tribīnēm un tādas atmosfēras, kur tev skatītājs ir praktiski blakām uz soliņu un tu viņus izjūti un tiešām mēs varam pateikt lielu paldies skatītājiem, jo tas mūs tiešām dzen uz priekšu un dod papildus enerģiju un spēku. Ja, un, nu, varbūt tas mums nedaudz pietrūkst izbraukuma spēlēs, ja, bet noteikti tas viss ir atkarīgs arī no mums pašiem. Ja. Pagaidām izbraukuma spēles, ja, tas ir tāds klupšanas akmens, lai gan tur mēs arī esam aizvadījuši divas labas spēles. Esam diviem labiem pretiniekiem zaudējuši gan arī ar minimāliem rezultātiem, ja, tā kā es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums.